Otrs gan nav sēkmīgs, saglabājis izredzi svētu komandā izlīdzināt rezultātu ar precīzi tālmetienu. Ātras uzbrukums Janiķēnu, kam trīspunkts metiets ir pārkārtums! Un gulbat tikultā iekrīt rozā! Kanumrā epizodēs Rīga izpildībā šādā brīdī trīspunkts ar sodu Janiķēnakam. Es jau gaidīju, kad pretinieku pārkāp noteikumus, bet ko izdarīt Čēnakam? Vēlzē tālu tiek plus viens sodu metiens, 2,8 sekundes. Līdz ceturtais beigām paskatīsimies atkārtojumā, kā tas notiek. Lielisks piespēle, un Brēmers izdara apzināto pārkāpumu, bet Jani Čēnoks to perfekti izmanto 3-1, un Vefiņš jau atkal ir vadītājs sēdeklī šajā mačā. Varam redzēt vēlreiz atkārtojumā šo te pretējo fenomenālo epizodu. Ļoti veiksmīgi ir Čēnoks 3 ar sodu. Un bez ļoti svarīgi šo noteikumu pārkāpumu izdarīja tieši Ernests Brēmers, rezultatīvākais spēlētājs Nižņā Novgorodas sastāvā. Viņam tā bija piektā.